Īpašais notikums noteikti tad nelikās tik īpašs, kur tu aptvēri tikai tad, kad tu jau pieaudzi, bet tie bija barikāžu laiki, kad vecāki brauca kopā ar tautiešiem šajās te janvāra barikādēs 91. Gadā. Un toreiz, protams, tas likās tā, vecāki no mājās, baigi forši, varam darīt, ko gribam. Ja? Mēs vēl toreiz nenojautām, cik vēsturisks brīdis tas ir Latvijai, un šodien tikai tu saproti, ka pateicoties visai mūsu tautas gribai, tautas spēkam, pateicoties 90. Gadu pieņemtajai deklarācijai par valsts neatkarības atjaunošanu, nu mēs esam te, kur mēs esam brīvā valstī. Un tas, manuprāt, ir pats dārgākais, svarīgākais, kas vien var būt katram Latvijas iedzīvotājiem. Ja man Latvija vienmēr ir likusies īpaša vieta, un tās ir manas mājas pirmkārt, ko es ļoti mīlu, es vienmēr gribu būt šeit. Protams, man sanāk ļoti daudz ceļot pa pasauli ar hokeju, bet nekad nav tik labi, kā atgriezties mājās. Man liekas, ka mums jābūt lepniem ar savu valsti. Mums ir tik skaista valsts, ir daudz jūras, meža, pļavas. Es domāju, ka daudziem cilvēkiem ārzemēs tas liktos abrīnojumi. Mums ir 4 sezonas, tā kā es domāju, ka mājas ir ar ko lapoties. Piederīga Latvijai es jūtos nemitīgi droši vien, un tāds pēdējais svaigākais brīdis, kas tiešām bija ļoti pacelājošs un noteikti paliks atmiņā uz visu mūžu, bija iespēja un gods nest Latvijas karogu olimpiskajā stadionā. Jā, tas ir patiesi gan gods, gan liela atbildība, kas ir neaizmirstama un spēcinoša. Tradīcijas mūsu ģimenē tiek godātas ļoti augstā mērā, tā skaitā arī svarīgā mūsu Latvijas valsts dzimšanas diena, kad vienmēr šobrīd jau šī tradīcija Balto galdaudu svētki, jau 18. novembris. Mēs svinam Latviju kopā ar visām savām meitenēm, ar saviem tuviniekiem, klājam galdu, sarkanbalt sarkanās krāsās, Latviju šo ēdieni, un tādā veidā es domāju, ka mēs ieaudzinām arī šo Latvijas patriotismu, būt latvietim ar lielajiem burtiem arī saviem bērniem. Man ir grūti tā ar tām tradīcijām, tāpēc, ka es parasti esmu ārzemēs projām un ģimene ir Latvijā, bet ja sanāk būt mājās, tad parasti ir kaut kāds svētku vakariņas. Es zinu, ka mums izlasē vienmēr ir mājā, ir balto galdaudu vakariņas, bet ārzemēs vairāk, ja esmu tur un ja atbrauc kāds ciemos, tad arī tiek sarūpēt latviešu ēdienu un pasēdēšanu kopā. No mazām dienām vienmēr tādā lokālā sabiedrībā mums notiek pašdarnieku un amatieru kolektīvu koncerti. Un pat cik es pati arī dejot autostējas, tad šie svētki aizrit tādā koncertiem gatavošanās noskaņās un arī svinīgajos šajos te pasākumos. Bet kopš man ir piedzimusi meita, kaut kā ir sanācis, ka mēs arī skrienam šajā datumā. Un tas ir tāds, nu, mazliet izturības skrējiens, jo ārā jau ir vēsi. Bet tas, laikam, rakstur arī to mūsu būtību, būt sportiskiem, aktīviem un caur fizisko sevi, tā teikt, arī atdot valstī. Pirmais, kas nāk prātā, ir Latvijas robeža. Vienmēr, kad braucot no ārvalstīm, pārbraucot pāri, no robežas šobrīd nav, bet zīme, ka tu esi iebraucis Latvijā, silda. Un tad vienmēr nāk tā sajūta, ka nekur nav tik labi kā mājās. Un patiesību sakot, Latvija ir tik skaista, ka laikam bieži vien mēs nenovērtējam to, kas mums ir. Mēs skrienam ārpus Latvijas robežām, bet arī nešķērsojot Latviju. Vienā, otrā, trešā vai ceturtā virzienā mēs varam baudīt to, kas mums ir, un priecāties par mūsu mīļo Latviju. Īpašākā vieta Latvijā? Nu, es teiktu droši vien, ka man pašam personīgi ir savas mājas, kur es dzīvoju, jo es esmu uzaudzis Berģos. Man tā vieta vienmēr būs īpaša. Es tur visu bērnību pavadīju, tagad esmu atgriezies tur arī dzīvot pēc kādu laiku. Un man tas vienmēr asociēsies ar manu visu to uzaugšanas posmu, un ka tās ir mans īstās mājas, īstā vieta. Droši vien tās manas mājas. Manas mājas šobrīd, kas atrodas laukos, Latgalē. Es esmu arī diezgan izteikts tāds lokāls patriots un uzskatu, ka mums katram jāsargā savas dzimtais stūrītes jākopj. Par
to jārūpējās, jo apakšā ir mūsu saknes, mūsu dzimtes, kas mums dod spēku arī savai dzīvē. Un tas ir manas mājas šeit Krāslavas novadā šobrīd. Mana Latvija, mana atbildība. Mana Latvija ir mana atbildība. Mana Latvija, mana atbildība.